Ar sūdzību Satversmes tiesā vērsās bijusī Saeimas deputāte Jūlija Stepaņenko. Laikā, kad deputātiem bija prasība uzrādīt COVID-19 vakcinācijas vai pārslimošanas sertifikātu, Stepaņenko šādu sertifikātu neiesniedza. Līdz ar to nevarēja arī pilnvērtīgi piedalīties parlamenta sēdēs un nesaņēma algu. Kad ārkārtējo situāciju valstī atcēla, prasību potēties pret Covidu saglabāja tikai atsevišķām profesijām, piemēram mediķiem, pedagogiem un arī Saeimas deputātiem. Satversmes tiesa lēmusi, tas tobrīd nebija samērīgi un tāpēc neatbilst Satversmei. Arī viena deputāta balsī ir nozīme. Satversmes tiesa konstatēja, ka sabiedrības iegūtais labums no tā, ka tiek liekts darboties pilnvērtīgi vienam Saeimas deputātam tādos apstākļos, kad Saeima lēmumus varēja pieņemt attālinātā formātā, tomēr ir mazāks nekā vienam deputātam nodarītais viņu tiesībām kaitējums. Tas nozīmē, ka par laiku, kurā bijusī deputāte Stepaņenko nevarēja pilnvērtīgi pildīt savu darbu, viņa var pieprasīt kompensāciju par algu, ko nesaņēma. Tas bija saprātīgi. Tiešām tas, ko lēma Satversmes tiesā, no sākta gala šis Saeimas lēmums bija absolūti neloģisks. Tiesas ieskatā prasība pēc sertifikāta deputātiem tikusi saglabāta nesamērīgi ilgi, ņemot vērā, ka deputāti nav piemēram ārsti, kas ir ciešā kontaktā ar Covida slimniekiem. Tiesas sēdēs valsts puses Saeimu aizstāvošais advokāts vērsa uzmanību, ka tas pirmkārt darīts sabiedrības interesēs. Otrkārt bija vajadzīgs palielināt vakcinācijas aptveri un deputātiem tāpēc sabiedrībai bija jārāda piemērs. Tas nebija pieteikami, jā, pareizi, bet arī tas, protams, ir nevienozīmīgs jautājums, jo, Saeima projām uzskata, ka tieši ar priekšzīmes rādīšanu tik izšķirīgā brīdī, kāds bija toreiz, tā bija tā nepieciešamā rīcība no ikvienas Saeimas deputātu. Tiesa ir lēmusi, ka šoreiz viena deputāta tiesības ir svarīgākas par plašākas sabiedrības tiesību aizsardzību. Stepaņenko advokāts domā, šis spriedums būs precedents vēl citās lietās. Cilvēki nevar piespiest būt solidāram ar kādu noteiktu viedokli, kaut vai vispār pieņemtu viedokli, kaut vai visā sabiedrībā izplatītu viedokli. Un personai nav pienākums uzticēties kādai noteiktai valsts politikai un būt solidārai ar šo politiku. Un tas, manuprāt, ļoti būtiski atziņa tieši attiecībā uz vārdu un pārliecības brīvību, kas izrietais no šīs sprieduma. Toreizējā Saeimas priekšsēdētāja Hināra Mūrniece Panorāmai rakstveidā atbildēja, ka pašlaik likums nav spēkā, Saeima pati to atcēla un Satversmes tiesas spriedums jārespektē. Vita Anstratolovs-Perševits, Latvijas televīzija.